Re, viss ēters ir te! Aizvien neskaidrs atstādinātās valsts ieņēmuma dienesta ģenerāla direktora sievas Jaunzemes liktenis. Vēl par mēnesi pagarināts disciplinārlietas pārbaudes termiņš. Finanšu ministrs Jānis Rēris no pienākuma pildīšanas Jaunzeme atstādināja septembrī, un tagad neizslēdz arī iespējamu viņas pārcelšanu uz citu amatu. Plašāk Krišs Kairis. Rīkojums par Jaunzemes atstādināšanu tika izdots gan uz dienesta pārbaudes ziņojuma pamata, gan reaģējot uz korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja aizturēšanām vid muitas un finanšu policijā, kā arī vid iekšējās drošības pārvaldes veiktajām vairāku darbinieku aizturēšanām. Komisija ir sākusi darbu pie gala ziņojuma sagatavošanas, bet tai ir nepieciešams vēl papildu laiks, lai pabeigtu ziņojumu un to iesniegtu finanšu ministram lēmumu pieņemšanai. Protams, ka es uzticos komisijas darbam, kā es jau teicu, šī komisija ir no starpnozaru komisija, no daudzām iestādēm nozarēm. Līdz ar to, ja komisija lēma, ka ir nepieciešams pagarinājums, tad likums atļauj to darīt, un es arī, protams, pagarinu. Telefona sarunā ar Panorāmu atstādinātā vidu ģenerāla direktora norādīja, ka viņas ieskatā šajā gadījumā 2 mēnešu termiņš ir gana ilgs laiks, lai lietu izvērtētu. Vienlaikus Jaunzeme turpina sadarboties ar izmeklēšanas komisiju. Šobrīd arī es pēdējo reizi saņēmu no komisijas vienu jautājumu un 3 apgalvojumus, es tā varētu teikt, jo kas mani uztrauc, ka mani jautājumi tiek uzdoti apgalvojumu veidā, ka, teiksim, ka kaut kas nav izdarīts, kaut gan fakti liecina par pilnīgi citu. Un es ļoti ceru, protams, ka komisija būs neitrāla un izvērtēs tiešām faktus, jo jautājumi tiek uzdoti tendenciozi. Finanšu ministrs norāda, ka Jaunzemi varētu pārvirzīt uz citu amatu valsts pārvaldē. Mēs tagad arī vērtējam situāciju par to, lai valsts ieņēmuma dienesta vadītāju rotētu uz ministriju. Ir atbrīvojusies vieta ēnu ekonomikas apkarošanas departamentā par departamentu vadītāju, lai izmantotu tās iespējas ēnu ekonomikas apkarošanā teorētiskās. Rēģis arī uzsver. Vidi ilgstoši bez vadītāja darboties nevar. Izmeklēšanas laikā vidi ģenerāla direktora amatu ieņem līdzinājā Jaunzemes vietniece Indra Kārkliņa. Krišs Kairis, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.